Kraukls pret Alekseju. Nu, Kraukls ir kā ar plecu šajā divcīņā uzvarē, bet tomēr otrā mumba ir Daugavpilī, Fjodorovs, kas ir daudz plašā zūtumiem. Un Šabanovam 23 gadi, izstāsts gan viņš daudz, daudz vecāks. Alulu, labajā malā par spēcīgu šī piespēlē, bet tomēr bumba saglabā laukumā. Un pats sanāks arī, jo nolasies, nu, principā tomēr ir pelns tās spēlēs Latvijas lasē, vai arī ļoti tūl tām. Ar bumbu tikmēr Alulu apspēlē vienu spēlētāju garām Laksim gan netika, bet bumbu paliek Daugavpiliešiem. Alulu labi vēl arī nospēlētāju garām Kaļiņinam, bet Kaļiņins pagaidām vēl nelēž viņu tālāk. Piespiež spēlēt atpakaļ Šabanovam. Krievu futbolists piespēlē atpakaļ Alulu. Vēlreiz Šabanovs centrējums Volkmā labi piespēle. Tiešām spēlē labāk, sāk izskaņā jau rīdziniekiem, beidzot kaut kas parādās arī priekšējā līnijā, kad momentiņ. Turpina uzbrukt Daugavpils, Solokumā, kurš tur Sokolovs šķiet, un Siļiens pāri vārtiem. Nebija gan tas Sokolovs, tad... Patraucējs komandas ceļā uz čempionu titulu potenciālo, kurš jau tagad izskatās vairāk kā teorētisks. Mūža. Tā kā šai spēlē ir ļoti svarīgs uzdevums, proti ļaut iemīlēties futbolā atsevišķus bērnus no kādas Rīgas vidusskolas. Tabulā. Interesanti šis sezonas sakarē ir paskatīties, kā katru aprīļu ir noslēgušas komandas, tīpaši tās, kuras cīnās par līderu pozīcijām, jo katra aprīļa, kādai komandai ir bijis ļoti tāds nepatīkams krituma brīdis. Tagad Daugavpilī patīkams brīdis, redz brīdis, uzbrukums un sitiens. Aleksandra Vlasova un viņam ietā šodien Jevgenijs Ņerugals. Jevgenijs Ņerugals, kuram jau divas sausās spēles šajā sezonā, abos mačos pretinieki bija Rīgas futbola skola, un viena no šīm spēlēm bija salīdzinoši nesen 12. Jūnijā. Domāta, kuru nolasīja Denis Bezešonoks, un kurš tagad ir bumbu prom. Un tālu piespēle Fjodorovam. Ai, nesanāk. Fjodorovam apstrādāt būtu. Drīz arī būs tops par otrā apļa labākajiem vārtiem. Šeit gan būs iespēja izpausties un padomāt, kuri tad bija visskaistākie un vislabākie. Noteikti sekojat līdzi gan futbola virslīgas, gan LMTS traumas, gan sportsenskom aktivitātēm. Un neizpaliks nekur šie labākie vārti. Tagad pirmais sitiens vārtu virzienā Moisa Alulu. Divas minūtes varbūt arī varētu kompensēt. Spēles tiesnesīs, bet tagad vīstami pie Rīgas vārtiem. Alulu, ļoti laba piespēle Liholietovam. Liholietovs tālāk soda laukumā. Nu jau. Šeit nospēlē aizsardzībā Timofejevs. Paliek bumba Alulu, ļoti teknisks viņš ir. Iziet cauri diviem, sitiens pa vārtiem. Kas par momentu tunisietim. Spēlētāji nav aizvadījuši pārāk daudz spēļu. Jā, jo Suki Saito ir guvis trīs vārdus, bet ļoti bieži viņš ir savainots, arī dotajā brīdī viņš ir savainots. Un tā es varu jau pamazām sākt iepazīstināt ar Rīga FC komandas sastāvu problēmām. Jo Suki Saito ir ārpus pieteikuma tāpat. Kristaps Blanks, bet tas jau visas sezonas garumā mokās ar savainojumiem. Pamazām pārto par vainu ekspertu, vainu komandas preses. Osipova centrēns, tur nav nevien no Jelgavniekiem, bet neviens no Daugavpiliešiem arī īsti nenospēlē. Tagad Šabanovs mēģina iespēlēt Alulu. Alulu ir tehnisks, ļoti tehnisks futbolists. Gadi, tā ka nekā šajā ziņā nav mainījies. Edgars Vērdiņš uzņem ātram, viņam no muguras gan tuvojas Gins Freimanis. Un ir neslikta piespēle Vērdiņa izpildījumā. Alulu saglabās bumbu spēlē. Jāiet kādam sodlokumā. Kādam jāiet sodlokumā. Alulu mēģinās atspēlēt viens pret vienu. Alulu centrējums nav slikti, bet Mārcis Sošs, pateicoties saviem auguma centimetriem, bumbu izvēl. Fjodorovs. Alulu, skaisti saspēlē ar Šabanovu. Vērdiņš. Alulu, skaisti nospēlē Alulu. Iesaistās arī Volkovs un sanāk arī piespēle Šabanova. Bet nav virzības uz priekšu, vismaz ar pirmo pieskārienu. Tagad gan Alulu, nav aizmugures. Alulu, pa kreiso flangu.
Moiza piespēlē gar vārtiem un netrāpa pa bumbu Vladislavs Fjodorovs. Un aizsit šī sezonas mērķi. Pēc pievienošanās Liepāja Romāns pats sev izvirzīja gūt 10 vārdus un uz jautājumu par to, par cik procentiem tad izpildīt vispār viņa mērķi. Viņš saka par 0%, protams, jo 0 tikai ziemas kausa izcīņā. Nu, pauze, viņa bija Vērdiņš. Un centās Kamešs dot piespēli starp diviem viesiem. Gal galā nesekmīgi Liepājniekiem, sekmīgi viesiem. Mazliet aktīvāk daugavpiliešu pirmajās minūtēs izskatās. Redzēsim, vai tā būs paliekoša iezīme viesiem, vai arī tas izņēmuma gadījums. No šeit daugavpiliešu tāpat aizsardzību veido ar pieciem spēlētājiem. Tad centās Liepājnieki ar tālu piespēlu atrast. Pamest garām. Viņa aizsardzības līnijā šeit pa labumu. Greisā kāja tikai staigā. Lauz viņu! Tas ir stundis. Thank you.